pacietīgiem, kuri gaidīja un sagaidīja trīs teātri. Mēs apsolam, ka jūs mīlušies nebūsiet un ka jums būs jautri. Bet vispirms neliels stāsts par to, kā tapa šis darbs un kas tas ir. Man kāds ļoti labs draugs, kur es zinu jau no savu 6 gadu vecumu, reiz uzrakstīja grāmatu, kura saucās Vērķu māte. Un tad reiz Ines man palūdza Rucavā nopatīt 3x3 teātri, un tad kāds jums visiem ļoti labi pazīstams cilvēks vārdā Sandra dramatizēja nelielu gabaliņu, apspēlēja pa savam un uzrakstīja viencēlienu man. Un šī būs otrā pirmizrāde un pirmā šajā sastāvā. Tā kā nu, skatāmies nu. Es tas esmu. Ja tu mani redzētu no vaigiem šinī pusē, tad uzreiz atpazītu. Jā, no vaigiem šinī pusē tev īsti atpazīt nevar. Mīļais dieviņ, palīdz lūdzu, tik man laukā esmu galīgi iesprūts. Ja pareizāk sakot, esmu iesprūts pilnīgā un galīgā bezcerībā. Kā tu teici, kā tevi vārdā? Esmu Gariņš, mājas Gariņš. Nu, Vērķu mājas Gariņš. Ak, Dievs, proties pats. Ko tu uzreiz neteici? Nu, nāc ārā! Av, nenoplēs ausis! Es tavs ausis ir neaizties. Jā, bet tās ir iesprūdušas durvja pakšas. Nu, tad mēģināsim otrādā. Ā, pleci, kad tevi jods? Vai, nelabu laikam piesaukt šī reize nebija piedienīgi. Nepārdzīvo, ne to vien gadsimtu gaitā esmu dzirdējis. Redzi, durvis ir aizslēgtas. Agrāk Vērķeni tās vienmēr turēja vaļā, bet kopš sākās bandītu laiku tā ar vienu noslēdz. Un pa nakti vēl aizbūt tev un uzliek ķēdi. Nu, raudzīsim, kā tev izlīdzēt savādāk. Vērķumā, te dieviņš, vari runāt? Aha, pie Skype'a? Nē, es neesmu ofisā. iPhone? Mīļo Vērķumā, man ir tikai veca Toshiba, ko man pirms 10 gadiem ieprezentēja Godzilla. Saprotu pats, viņiem nekādu feature tur nav. Labi, pilietis, tad esmu ārā pie tavas mājas, es īkais garels. Iesprūzis ar plieveni un durvī galīgi netiek ārā. Tec šur par visām atslēgām. Nē, jau mēģinājām, nesanāk. Labi. Vērķu māte ir atslēgā, viņa ir ceļā. Vispār kā tu tur tā iesprūdi? Trapoti gribējās mājās. Bija nedaudz aizbraucis, nu, tā teikt, piepelnīties. Un tā taizemē palikās tik vēsi, neumulīgi. Un tad es atcerījos Vērķenes siltu aizkrāstu un istabu. Un tā sailgojos. Bet nu, kā nu varēja, tā mēģināja tikt iekšā, bet šinī mājā jau pat sienas nepalīdz, kur nu vēl šķirbas? Un pati Vērķene aizlikusies uz čūsku purvu, iedomājies? Ko tu šī purvā meklēji? Šī jau neko. Purvaiņi paši viņu uzmeklēja. Bija atvilkusies zelkšu kareļa pirmā sieva, sāka sūdzēties, ka apkaču šlīkoņi tur mokoties ar klepu, kāsējot, šķaudot un caurē piemetusies. Tā viss rezultātā esot sākuši maksāt nodokļus un pildīt ienākumu deklarācijas. Bet tu jau zini, Vērķeni jau mierā neliksies, kamēr slimie nebūs izārstēti un deklarācijas anulētas. Pati jau drīz būs klāt, pacieties nedaudz. Vērķu māte saviešus, īpaši jau labiešus, nekad nelaimē nepamē. No tavas mutes tavā ausī. Kāršo tiek ausnā! Mazliet kruizīs, eh? Es mīstumos! Nebūt, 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 nebūt! Tūlīt, ja būs klāt, es tiek iedos kaut kāds salu, tu paķiet! Nāk vien man tās drapas, man labāk mājas salīts vajadzāk! Nekā nebija! Akla aizies pie zaļā, zaļajā sapojā. Zaļonijas smējas man nekāds ieraidnieks nav, bet draugs arī ne. Un ko tev Zaļonijas notarīt? Viņš ir mans
tu izvērtu neesi. Tas, ka tu esi iesprūdis durvīs, ir tīrais veiksmes stāsts. Ar salīdzinot ar to, kas notiek viņās mājās aiztrēdi viņām zemē. Kurās mājās? Kievās, pie Dobriņkā, pie Ukrainas lāčplēša. Šis jau vienreiz zaļajā pasti bija sadevis. Un tad tas likās mierās kādu laiku, bet zmeji ir un paliek zmeji. Tagad atkal tur plosās Garīniča jaunākā brāļa dēls. Neiet, Dobriņam viegli, neiet. Sveiks, Božeika! Kā klājas jūs mājās? Sveiks, sveiks! Kas tā pa pakaļ? Tev kādā piedara? Kas tev par daļu? Kā gribu, kā atpūšos? Opiņā runājoša pakaļa! Viņš ir ozīmē! Tikai nedaudz iesprūts, mēs gaidām eļķi mātri atslēgā. Kur tu pagaidu zaisi? Jā, nāk! Drīz būs te. Nu labi, te es te pagaidīšu. Neskumsti, Lapsīgala, skaista dziesma, skaisti vārdi, nu līdz sirds ziņumiem aizkustina. Nu jā, bet ja tas vanaks mani tik un tā saplucina, vienai spalviņai, nu ko tad? Uja, uja, tu taču ziedi nevis ķēts, vanai būtu jāuztraucās. Un galu galā, nu vanaks spalviņas neēdīs. Paskaties, bet man tavā pagalmā. Ar trīs galvām! Šausmas! Tu līdz kā pacels pārnis, kā pārīcinās, kā veidīšies rūties un... Tas taču nav nekāds vanaks. Tas ir viens vērts pusnodēries mējs. Nu stāsta jau, ka viņam nocērtot vienu galvu trīs attaugu vietā. Bet jūs nebaidieties. Ejiet manā rožu dārziņā, piniet kronīšu un dziediet raptairīt. Bet tu tik un tā mūs viņam neādod, kaut arī mēs nebūsim visai pareizi nekļūtāsim. Nu ne par kādu naudu neādošu. Sveiks, pasaules klaidoni! Ko? Es un manas galvas neesmu nekādu klaidoņu. Esmu dzimis aizzemē. Tas nekas, kā esmu nepilsons. Man tāpat tās ir tiesīt zozot. Nomierinies! Es to savā mājas Gariņam teicu. Okay. Piedod, mīļo vērķumā, tas bija besis papūtels, kas man galvu sajauca. Tas stāstīja, ka taizemē esot visādi labumi un tādus sociālos pavalsts varot dabūt. Bet izrādās, ka leprakona krūma laumiņas nekāda muļķa nav. Tiem viss sociālais pavalsts sadalīts pa zelta podiem. Bet savukārt, lai to dabūtu tāpat vien, tad jāmeklē tas varavīksnis gals. Kurš savukārt zemē ieduris? Tātad uz labas ģeogrāfiskās kārtas un pazīšanās kaut kādām iespējām neko tur nevar dabūt. Uzmanīgāk, tu šmiec man ciet rīkli! Jā, nu tu mums esi kārtīgi mīļais iestrēdzis. Laikam jau tās durvis būs jāskalt gabalos. Tādas labas ozola kopa durvis! O vecā vērca darinājums saskaldīt gabos būt tirās kāde. Palaid man! Es tam ķēmu, lai tiek būtīšu ugums pakajā patišau un komandā Tikai bez vārdarbības. Šāds notikums manā praksē ir pirmo reizi. Šķiet, ka ir jāpameklē aipodā. Ko šādā situācijā varētu darīt? Es domāju, ka spokiem LV pilnīgi noteikti mēs atradīsim atbildību. Paklā, Vente, pirms tu meklē tajā podā, iedod ko sāri vai ko sāri, to man tā galva sāri, ir kā ērša galva apbīt. Ērši, ērši, jā, tu gribi ēršus pameklē rožu krūmā. Tur pilnīgi visu var atrast. Ai, cik skaudri laika tēvu zemītā. Meitenīgi, meitenīgi! Tā lai mammais godu nevajag!
Kalab, tik nelaimi! Ja tu būsi laipns mani, es arī būšu laipns pret tevi! Vai dievi, vai dievi! Ko tu es darīšu? Kur es iešu? Kur palikšu? Kā mūži to arī prošu? Kas tad dāvu skaistulīti? Ceru, esi ko neesmu nogulējis! Smokumeņ, nāc, es tev sabučos, patrī! Mani kārstā, elpā! Vai mani pies ar cīmētīm necliekoču varu? Vece visu tīnī klāt, ne saucu negribētu. Saulīt, ko tu tur gaudiņo? Iesim labāk kādu čašu tošu padējot. Mās, veļu laimas naktī brauc. Saulīt, veļu laimas brauc. Daudz, daudz, vēl daudz. Veļu māte mani sauc. Jūs mani saucam? Jā, bet es. Vai tis ir jāvalē? Veļu māte es neesmu, bet veļu komandieris gan. Es te garām braucu ar savu floti un domāju iegriezties pie jums. Ha, ha, ha! Komandieris, laivu flote! Tās divas skrāpēšanas stūpēs sauc par floti, es to tulīt vienā pūtienā. Tu? Galā! Tu! Es esmu beigta, un tu man neko nevari izdarīt! Man nav no tevis bailes, kā mēs zemnāgā! Paklausies, tu miglas pikuci! Tu man leksies augumā? Mums visu armēni smējam grīriča? Ha! Nomiršķis nevaru! Mēs smējas garīniši ķelvelī! Nenonāvēsim! Mēs tevi dzīvu paturēsim, un tu dzīvosi briesmīgās ellē. Mēs tevi iespundēsim vērtumā malkus veres mašīnā. Un uzliksim apmierķēšanās programmu. Vēl centri fugari ieslēgsim. Uz 2000 apgriezieniem minūtē. Un tā tu dzīvosi dienu un no dienas gadsimtiem ilgi. Pērčumā, pērčumā! Nu, skaties, tas trakais iesmāl galīgi aptraks. Viņš mums uzmācās, viņš mums bučot gribēja. Un tagad pašu kādu no vēl, paņēmuši ciet. Un modīšot mūžu mūžos. Vērķiem, vērķiem, kur tevi vešūs? Man vajag veļas mašīnu. Ko tu te komandē svešā sētā ienācis? Ne tavs vešūzes, ne tava veļas mašīna. Garīniši, nav skaisti svešā sētā pa saimnieku uzmesties. Meitām uzmākties un vēl svešas veļas vēlē. Paklausies, bārdaiņ, pasaki paldies, ka es veciem slimiem invalīdiem nekrāpējos. Ak, šitā gan! Es jūs sūdzēšu Natmo. Natmo? Tu man dēļas gāza uz ausīm, tāda mamma ar... Māža nemaz neeksistē. Tieši tā. Kā tādi māži neeksistē? Tā ir neatkarīgā transatlantisko mošu organizācija. Un ģenerālsekretārs Misters Poltergeists par jums jau ir krietni interesējies. Oi, kā dobījos. Tas tavs misters un tu tādi paši ņēvis kā šīs te? Garā vājais. Garā vājais un absolūti mājas gariņš atradies te. Un jūs visi tādi ņērgs esat. Un tā pārās kā šamais, tūlītās gulēsiet visi manā priekšā uz vēderi. Uz ceļiem! Es mūžam nevienu priekšā uz ce vēderi negulēšu. Es neesmu nekāds garā vājais un ņērga. Es esmu visstiprākais, visgarākais un visgarīgākais gars pare pasaulē. Es esmu mājas gars. Un Dievs, puis, stāvēs tev klāt. Un es arī. Un es jums atpārādīšu, kur vēža ziemā. Lai Latvijas dobens nesarūs nekād, nekād. Lai Latvijas saulē nenoriet, lai Latvijas dobens nesarūs nekād, nekād. Ne, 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 ne,
nekā.